Slavēts Jēzus Kristus. Lai top slavēts Jēzus Kristus, mīļie radio klausītāji, skan Radio Marija Latvija, un ar jums kopā esmu es, Sandra Preisa, un raidījums vairāk tevis manī. Tātad šodien turpināsim pārdomas, kuras ir man raisījusi konference Budapeštā. To es jau jums esmu teikusi ar iepriekšos redījumos, ka šī konference bija ārkārtīgi plaša un radīja daudz pārdomu un, protams, ka tur tika pārrunāti ļoti aktuāli jautājumi un es arī vēlētos ar jums padalīties tajā visā, ko es tur ieguvu un arī šajās pārdomās, kuras konference raisīja. Bet šie raidījumi ne šodien, ne arī nākamajā nebūs tāds īsts konferences atstāstījums, atreferējums, bet drīzāk šīs konferences zināmā mērā pat piepildījums, jo tā tika rīkota kā līdzeklis, lai definētu galvenos jautājumus, ar kuriem sastopas kristieši mūsdienās, un lai dažādu valstu un konfesiju kristieši satiktos, veidot savstarpējas pazīšanās un saites, un arī tālāk pēc tam jau savās mājās paplašināt to cilvēku loku, ar kuriem katrs no mums ir kontaktā, un arī dalītos tajā, ko esam ieguvuši. Mēs zinām, ka Kristus aicinājums vienmēr ir bijis saistīts ar vienību, ar apvienošanos, ar rūpēm par kopīgo labumu, bet neaizmirstot arī katras vienas personas cieņu un labumu. Kristiešu kopiena neveidojas kā masa, kā pūlis, bet tai vismaz vajadzētu būt organizētai sabiedrībai, kurā neviens nav atstumts, un tiek respektēta cieņa, kura ir dota no Dieva katram cilvēkam caur radīšanu, pēc Dieva līdzības, un apliecināta caur Kristu, caur viņa iemiesošanos, caur Dieva dēla iemiesošanos. Es saku, vajadzētu būt, jo tas ir modelis, ko Dievs no mums sagaida, bet mēs labi zinām, ka nevienmēr tā notiek realitātē, neskatoties pat uz mūsu labo gribu. Ir daudz lietu, kuras vajadzētu pārunāt un pārdomāt, lai tuvotos šim kristīgās kopienas un kristīgās kultūras ideālam. Man šo materiālu un tādu ļoti interesantu lietu, ar ko es vēlētos dalīties, ir tik daudz, ka man pat ir grūti saplānot raidījumus, jo gribas runāt par visu uzreiz, jo liekas, nu, ir grūti izšķirt svarīgāko, tāpēc, ka viss ir svarīgs. Un tas ir arī, man liekas, interesants un domas rosinošs. Un arī man ir lūgums neaprobežoties ar to informāciju, kur es sniedzu, jo esmu jau daudzreiz teikusi un vēlreiz atgādinu, es savu uzdevumu šeit radio redzu tikai kā iekustinātāju, ka es esmu kā iekustinātājs, kā tāds animators, kā provokators varbūt, lai uzvedinātu jūs vairāk meklēt kaut ko par savu ticību, par kristīgo dzīvi, lai jūs varētu kaut ko sadzirdēt varbūt citiem vārdiem, nekā jūs parasti to sakāt vai esat dzirdējuši, un lai tas viss iekustinātu jūs uz arvien tādu ciešāku došanos pretī Dievam, uz ciešāku savienību ar Dievu. Un nevelti arī redījuma nosaukums ir vairāk tevis manī, tātad šis te vēlamais mērķis katram no mums, un uz kuru arī es cenšos patiet un palīdzēt, mēģinu palīdzēt arī jums,
Tā tad iet uz to, lai Dievs mūs piepilda ar vien vairāk un vairāk, un lai šī te Dieva līdzība, par kuru runāju, ja, kas mums jau ir no radīšanas dota, ar vien vairāk un vairāk piepildītos. Tā nu šodien es pieskāršos, jā, tiešām tikai pieskāršos divām tēmām. Pirmā tagad pavisam īsi, kristiešu vajāšanas, un otro tēmu es izvēlēšu nedaudz plašāk, un to varētu nosacīti dēvēt tukšās baznīcas. Jo mēs visi zinām, ka nereti mēs redzam gan savu draudžu baznīcas tādas pustukšas, gan arī zinām, ka šur tur citur notiek tādas lietas. Tie, kas internetā mīl pasēdēt, noteikti ir redzējuši arī kādus, bija pat tāda aptauja, kur tika aptaujāti cilvēki, ko viņi domā par to, ka baznīcas kļūst arvien tukšākas un ka draudzes izmirst un nav jauniešu baznīcās un ka baznīcas tiek pārprofilētas, tā kā padomi laikos par noliktavām, tad šodien varbūt negluži par noliktavām, bet tomēr, ja? Bet tomēr šodien tā runāšana par tukšajām baznīcām nebūs tik šaura. Tik šaura. Mēs to tēmu paplašināsim. Bet tagad tā tad par vajāšanām. Jau teicu, ka vajāšanas bija viena no konferences pamattēmām. Bet divus mēnešus vēlāk, turpat Budapeštā, novembrī, notika vēl viena konference, kura bija pilnībā veltīta vajāšana tēmai. Nu, tajā konferencē es pati nepiedalījos, tajā piedalījās vairāk tādi cilvēki, kuri ir vai nu paši no tām zemēm, kur šīs vajāšanas realizējas, vai arī cilvēki, kuri bija no zemēm, kuras palīdz šiem vajātajiem kristiešiem. Un tad savukārt tur tika pārunātas tēmas tikai par kristiešu vajāšanām. Tajā konferencē, kurā es biju Budapeštā, man izdevās iepazīties ar interesantiem cilvēkiem no dažādām citām valstīm, kā jau teicu. Es iepazinos ar priesteri no Nigērijas, ar priesteri no Ganas, ar priesteri no Pakistānas, ar bīskapu no Indijas. Un ar šo Pakistānas priesteri un arī ar Indijas bīskapu man palika tādi tā kā ciešāki sakari, un mēs palaikam sarakstamies. Un Pakistānas priesteris, mēs ar viņu sarunājām, ka viņš man sūtīs aktualitātes no Pakistānas, lai es varētu atsaukties uz konkrētiem faktiem, jārunā par vajāšanām, nevis uz kaut ko, kaut kur dzirdētu vai necik reižu pārstāstītu, kur jau ir pazudušas gan ziņas izcelsme, saknes, gan konteksts. Un tad mēs varam viegli kļūdīties un kaut ko stāstīt un paši būt pārliecināti, ka jā, jā, tas tā notiek, bet īstenībā tur ir puse jau piefantazēta klāt. Un lai tā nebūtu, tad mēs vienojamies ar šo priesteri, kuru sauc Zaifs Džordžs, un viņš man regulāri sūta ziņas, kuras es lēnām apkopoju un varēšu izveidot vēlāk kādu raidījumu tieši pār Pakistānu. Konferencē vajāšanu sakarā tieši tika piekodināts atsaukties tikai uz ticamiem avotiem, jo, ja mēs sāksim atsaukties uz kaut kādām fantāzijām, tad gluži vienkārši pienāks tāds brīdis, ka neviens mums vairs neticēs un teiks, nu ko, nu tie kristieši tur fantazē, nu re kā toreiz viens tur fantazēja, tagad re ko nākamais tur vēl fantazēja, nu gan jau arī šitā no patiesība. Un tādā veidā mēs varam vienkārši, nu, pazaudēt ticamību tam, ko mēs runājam. Tādēļ avotiem ir jābūt ļoti tādiem īstiem ticamiem. Un tātad ticamākie avoti ir vai nu ziņas tieši no konkrētiem cilvēkiem, kas ir iesaistīti kaut kādos notikumos, liecības varētu teikt, vai arī sekošana dažādiem izpētes centru ziņojumiem, ticamākie un tādi pamatīgākie pētījumi tiek veikti Amerikas Savienotajās valstīs un Ungārijā. Patiesībā nevis šajās valstīs, bet šo valstu pētnieki dzīvo
misijās tajās zemēs, kur notiek šīs vajāšanas, vāc informāciju, dalās pēc tam, tur ir vesela informācijas sistēma, izveidota šīm tābām valstīm Amerikai un Ungārijai, un viņi apkopo tātad visus datus, maksimāli precīzus datus, pat detaļās precīzus par visām vajāšanām, kuras pasaulē notiek. Un katru gadu tiek publicēta jauna atskaita, nu tā atskaita ir tāda kāda 5 cm bieza grāmata, tā A4 formātā vai mazlietiņ mazāk. Tātad, nu, nopietnas pētījums, ja? Un tātad arī no kādas ASV pētījumā daļas tika veidots raksts vienā amerikāņu medijā, katoļu ziņu servisā. Šis raksts tika publicēts 17. janvārī, bet atsauce bija uz Vašingtonā izdoto šo atskaiti par vajāšanām, un tā atskaita bija no 15. janvāra. Un tātad no šīs atskaites varam uzzināt, ka pasaulē šobrīd no fiziskām vajāšanām cieš apmēram 260 miljoni kristiešu. Un salīdzinājumā ar pagājušo gadu vajāto kristiešu skaits ir audzis par 6%. Visbīstamākā kristiešiem šobrīd, atsaucieties uz šo pētījumu, ir Ziemeļkoreja. Bet top 10 valstis, kā, nu, kā amerikāņiem viss ir top 10 vai ne, tātad top 10 bīstamākās valstis tālākais Ziemeļkorejas, Afganistāna, Somālija, Lībija, Pakistāna, Eritreja, Sudāna, Jemena, Irāna un Indija. Noteikti esam dzirdējuši kaut ko ziņās par šīm te valstīm vai lasījuši, nu mūsu ziņās īpaši daudz par to nerunā. Tātad mēs redzam, ka tās visas ir misiju valstis, kuras nekad nav bijušas kristīgas savos pirmsākumos, bet kristīgā ticība tur ir dažādu citu valstu kristīgo misiju auglis. Mums var likties, ka mēs esam gana tālu un ka mūs šīs vajāšanas neapdraud, taču nebūsim pārsteidzīgi savos spriedumos. Sāksim ar to, ka mēs zinām Sīrijas bēgļu problēmu. Sīrija šajā sarakstā šobrīd nav, tāpēc, ka tur visi kristieši vienkārši jau ir aizbēguši. No 14% kristiešu tur ir palikuši kādi 3 vai 4% tikai no valsts sastāvā. Tātad bija 14% šai valstī kristieši, un šobrīd tur ir 3 vai 4, jā. Tātad milzīgs skaits cilvēku ir vienkārši no Sīrijas aizbēguši. Un šī bēgļa problēma mūs skar diezgan tieši. Un arī jāņem vērā, ka šobrīd ir gan satiksme ļoti attīstīta, gan arī plašsaziņas līdzekļi, internets un dažādi citi mediji. Un šo līdzekļu attīstība diezgan strauji padara pasauli par lielu ciematu. Un atcerēsimies, ka ir vairāki vajāšanu veidi. Konkrēti varam izdalīt divus galvenos. Tātad fiziskās vajāšanas, par kurām tikko pieminēju, un par kurām mēs dzirdam biežāk un kuras arī ir labāk saprotamas, bet ir arī tās augtās ikdienišķās vajāšanas, ar kurām vairāk saskaras kristieši Eiropā, ASV un citās kristīgajās zemēs. Par tām vajāšanām mēs kaut kur kādreiz atsevišķi runāsim, bet nu, jūs apmēram varat jau noteikti stādīties priekšā, ko tas nozīmē. Ka tās ir vajāšanas, kur kristiešiem neļauj izteikties, kur kristiešu viedoklis tiek ierobežots, kur, piemēram, kristietis skolotājs skolā nosauc meiteni par meiteni, bet izrādās, ka meiteni jūtas kā zēns, un šis skolotājs tiek atlaists no darba tādēļ, ka viņš ir, nav saucis to meiteni viņš, bet ir pateicis viņa. Tad mēs zinām arī noteikti, kāds esat dzirdējuši, kā Amerikā bija vairākas tiesvedības, kur kāds fotogrāfs vai fotogrāfa, neatceros, atteicās fotografēt viendzimuma laulības un tā pāra tur to kāzu fotosesiju, un viņa tika saukta pie atbildības pie tiesāta, un tāpat tika tiesāts kāds laulāts pāris, kuri vada nelielu kafēnīcu un kur arī
bija pasūtīta kāza torta viendzimuma pārim, nu, viņi bija vēlējušies attiecīgs dekors, lai uz tās tortas uzliek, un tie cilvēki, kristieši būdami, bija pateikuši, ka, nu, vienkārši palūguši, lai viņi griežas citā vietā ar savu pasūtījumu, ka viņi netaisīs, un viņi tiesājās vairākus gadus. Liekas, ka gan Amerikā augstākā tiesa viņus beigās attaisnoja, bet no cilvēki tika mocīti ilgu laiku un tikai savas kristīgās nostājas dēļ. Tā kā tās tad arī ir tās nu, nosacīti ikdienišķās vajāšanas, jā, bet nu, nemaz nav viņas tik vienkāršas, vieglas un diez vai mēs vēlētos savu ikdienu tādu. Bet nu, tomēr ir jāsaprot, ka tā tas notiek pasaulē. Nu, pat pieminēju šos 260 miljonus, un ir tāds nelāks teiciens, ja ir nogalināts viens cilvēks, tad tas ir noziegums, ja tiek nogalināti tūkstoši, tad tā ir statistika. Un, lai šovakar neskanētu tikai statistika, viens neliels ziņojums no manas pieminētā Pakistānas priestara, kur es šodien saņēmu no viņa, tātad jauns cilvēks, 22 gadus vecs, vārdā Rip Shan Masih, pakistānietis, strādāja nelielā pilsētā un municipālajā, nu tā kā teiksim, tā kā nam pārvaldē, strādāja par sētnieku. Un viņš nepārtraukti savā darba vietā saņēma tādu mobingu, kā mūsdienās saka, jā, mobingu vai bulingu, tagad ir tie jaunie nosaukumi, tātad tādus mentālus uzbrukumus sakarā ar viņa ticību. Viņš tika pazemots viņa ticības dēļ, un viņam arī netika maksāta alga, tika aizturēta alga. Un viņš cīnījās par atalgojumu saņemšanu, jo nu, cilvēks taču strādā, viņam ir vajadzīga nauda, lai izdzīvotu. Un viņš tika novests līdz tādam nervu sabrukumam, ka viņš aplējās ar degšķidrumu un pats sev aizdedzināja. Un šie apdegumi izrādījās nesavienojumi ar dzīvību, un viņš šo apdegumu dēļ slimnīcā nomira. Un Pakistānā kristieši, neteiksim tā tieši, ka kristieši tiek uzskatīti par otrās šķiras cilvēkiem, bet kristīgajai ticībai arī vairāk pievēršas cilvēki no tā saucamajām zemākajām kastām. Cilvēki, kuri sabiedrībā jau tāpat tiek pazemoti, bet viņi, kā jau mēs zinām, ka Kristus ir nācis pie mazajiem, pie pazemotajiem, pie nelaimīgajiem, viņi ir atraduši Kristu savu identitāti, savu pamatu, viņi ir ļoti, ļoti ticīgi, ļoti praktizējoši, un tātad pie visa tā, ka viņi pieder kādai zemākai kastai, viņi vēl ir arī kristieši, tātad atšķirīgi no vietējās sabiedrības, un viņi tiek vajāti un ļoti pazemoti. Un tādēļ arī priesteris Zaifs lūdza aizlūgt par šā cilvēka dvēseli un vispār lūgties par cilvēkiem, kuri Pakistānā tiek vajāti. Kā jau teicu, kādreiz es pastāstīšu par to sīkāk, es tagad krāju materiālus, bet tagad tātad palūksimies arī par Austrāliju un visām citām vietām un cilvēkiem, kuri cieš no dabas un arī cilvēku izraisītām katastrofām un arī par vajātajiem Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mužīgais Tēvs, mēs Tevi lūdzam, dāvā labvēlīgus laika apstākļus un pietiekam palīdzību tiem, kuri cieš no ugunsgrēkiem Austrālijā, tiem, kuri zaudējuši savējos un visu savu īpašumu zemestrīcēs, kas notika šā gada janvārī Turcijā, Aļaskā, Kalifornijā, Kanādā un Puerto Rico, un sārgi savus bērnus, kuri tiek vajāti tikai savu domu un uzskatu dēļ, jo ir ieticējuši un vēlas sekot Tavās pēdās. Dāvā viņiem spēku izturēt un atvieglo viņu ciešanas un vadi uz arvien lielāku vienību ar Tevi, ar svēto trīsvienīgo Dievu. Un mēs lūdzam arī par helikoptera avārijas upuriem, par 9 cilvēkiem ASV basketbolistiem,
starp kuriem bija arī viena jauna 13-gadīga meitene, dāvā mūžīgo prieku redzēt tavu vaigu visiem bojāgājušajiem. Mēs to lūdzam caur Jēzu Kristu un Mariju, debesis un zemes karalieni. Āmen. Atver manas ausīs, lai es varu dzirdēt tavu vēstī. Dievs svētais gars, atver manas acīs, lai es varu redzēt tavas radības skaistumu. Dievs svētais gars, atver manu garu, lai es varu ticēt tavam vārdam. Dievs svētais gars, atver manas lūpas, lai es varu liecināt. Atver manas rokas, lai es varu saņemt tavu palīdzību. Dievs svētais gars, atver manas jūtas, lai es mīlētu. Sirdī, lai es sajustu tavu mīlestību. Dievs svētais gars, tevi lūdzu es, Dievs svētais. Skan Radio Marija Latvija raidījums vairāk tevis manī, un ar jums kopā ēterā esmu es, Sandra Preisa. Kā jau iepriekš pieteicu, tātad šodien turpinam iedvesmas raidījumu, kas tapis pēc tā visa, ko es esmu dzirdējusi Budapeštā konferencē Kristietība vieno. Un tikko nedaudz runājām par vajāšanām, un tagad plūstoši pāriesim uz nākamo tēmu, kuru es nosacīti nosaucu tukšās baznīcas, taču mēs nerunāsim par tukšu baznīcu ēkām, bet mazlietiņ plašāk par šo lietu. Un es domāju, ka arī nākamajā raidījumā mēs to turpināsim no cita skatu punkta. Tātad kopumā šis un nākamie raidījumi iespējams pat līdz sezonas beigām tiks vienoti ar tādu vienu tēmu 21. gada kristietis, kā izdzīvot savu ticību pēc patiesības laikmetā. Tātad šī tematiskā līnija būs viena, bet tēmas būs atšķirīgas, un tātad šodien tukšās baznīcas. Mēs esam Kristiešu vienotības nedēļas noslēgumā, un tāpēc vēlos arī atkārtot moto, kuru es piedāvāju turpmāko raidījumu sērijai. Un moto ir no Katoliskās baznīcas katehisma pants 2693. Visas daudzveidīgās kristīgā garīguma izpausmes ir līdzdalīgas dzīvajā lūkšanas tradīcijā un ir vērtīgi garīgās dzīves ceļveži.
Un atcerēsimies arī, ka otrais Vatikāna koncils ļoti lielu uzmanību pievērsa tam, ka kristiešiem ir jābūt savstarpēji vienotiem, bet tāpat laikā mēs arī zinām, ka tas nemaz mums tik viegli neiznāk. Mēs gan varam satikties pie pusdienām un lūkšanu vakariņās vai kādos lielos pasākumos un kopā lūkties, taču īsti vienoties mēs vēl neesam gatavi. Un tādēļ, jā, šis darbs mums vēl ir priekšā, un tomēr ir lietas, kas mūs vieno, un tās ir tās pašas vajāšanas. Kad mēs runājam par kristiešu vajāšanām, tie nevienmēr ir katoļi. Ķīnā, piemēram, vajā jebkuras denominācijas kristiešus, un ne tikai kristiešus, bet vispār ticīgus cilvēkus. Tur notiek apcietināšanas, smadzeņu skalošana, un tam visam ir pakļauti gan protestantu kristieši, gan katoļu kristieši, gan arī musulmaņi, dažādas minoritātes, un paša ķīniešu tradicionālo reliģiju piekritēji. Es šobrīd neieslīgšu sīkā iztirzājumā, ko tā Ķīna dara, bet, nu, tās lietas, kas tur notiek un ko var izlasīt medijos, vismaz ir diezgan šausmīgas. Ja mēs atceramies Padomju Savienības laikus, tad mēs varam apmēram vilkt paralēles, jo arī šī ir ateistiska un komunistiska valsts. Vienmēr mums vajadzētu atcerēties, ka mēs nevaram un nedrīkstam katoļus vai kristiešus kaut kā paaugstināt pāri citiem ticīgajiem, un pat arī neticīgajiem. Jo Jēzus atdeva sevi par visiem grēciniekiem, par katru vienu cilvēku, un Jēzus nāves brīdī vispār vēl nebija dibināta baznīca, un nebija vēl izdomāts vārds kristieši, tas notika vēlāk. Tātad tajā brīdī, kad Jēzus mira, kad viņš atdeva savu dzīvību, pirms tam dzīvi, un pie krusta arī dzīvību par cilvēkiem. Viņš mirstot teica, Dievs piedod viņiem, jo viņi nezina, ko viņi dara. Un tas ir arī vadmotīvs mums, kā izturēties pret cilvēkiem, kuri nav vēl Kristu atraduši. Ja vēlamies būt taisnīgi un godīgi, tad reliģiju brīvība ir jāattiecina uz jebkurai reliģijai piederīgu cilvēku, jo, kā jau minēja Vatikāna otrais koncils, kurš daudz runāja par šo te ticīgo cilvēku sadraudzību, arī atzina, ka jebkurā reliģijā ir kāds patiesības grauds, ka jebkurā reliģijā cilvēki meklē Dievu, meklē Dieva atklāsmi un kaut ko tur arī atrod patiesu. Mēs nevaram tiesāt nevienu. Jā, mēs varam varbūt priecāties par to, kā kristietībā mēs ticam, ka Kristus ir dzīvā Dieva attēls, ka viņš ir iemiesojies, dzīvojis mūsu vidū, un ka šī atklāsme ir tik pilnīga, cik vien cilvēks ir spējīgs vispār saprast un apjēgt. Nu, es gan arī nezinu, vai mēs esam spējīgi apjēgt Kristu, lai gan viņš bija īsts cilvēks un dzīvojis starp mums. Tātad mēs varam ticēt, ka tā atklāsim, ko esam saņēmuši, ir vispilnīgākā, vislabākā, tā arī baznīca to atzīst, bet mēs nekādā gadījumā nedrīkstētu tiesāt cilvēkus, kuri vēl nav Kristu atraduši un pieņēmuši. Un tātad reliģija brīvība attiecas uz jebkuru cilvēku, kurš ir izvēlējies piederēt kādai ticībai un kurš ir izvēlējies arī nepiederēt nevienai ticībai, jo tiesnesis, vienīgais tiesnesis ir Dievs. Protams, ka tas mūs, kristiešus, neatbrīvo no Jēzus pavēles ejiet un sludiniet visām tautām. Mums ir jāspēj pasniegt roka katram, kurš meklē un jautā, katram labas gribas cilvēkam. Mums ir jālūdz par tiem, kuriem labās gribas nav, kuri varbūt cīnās pret kristiešiem. Un brīnišķīgs sludināšanas veids, daudz labāks par vārdiem, ir mūsu darbi, uz ko mūs nemitīgi aicina pāvests, mēs to arī dzirdam visās pāvestu uzrunās, žēlsirdība, mīlestība, rokas pasniegšana, nešķirojot cilvēkus.
pavests pats lieldienās iet mazgāt kājas uz cietumiem, uz patversmēm. Viņš mazgā kājas sievietēm, vīriešiem, bērniem, meitenēm, zēniem, noziedzniekiem, jo tā ir tāda sludināšana, kura skar sirdi. Ar vārdiem mēs varam otru cilvēku ievainot. Ar labiem darbiem mēs nevaram ievainot. Un tādēļ atcerēsimies, ka tas ir brīnišķīgs sludināšanas veids, kā mēs varam nest Kristu tiem, kas viņu nepazīst, nevis tiesāt. Bet runājot par reliģiju brīvību, ir jāsaprot, ka tā ietver sevi nevien brīvību publiski atzīt un praktizēt savu ticību, bet arī cienīt un pieņemt otra cilvēka izvēli. Un pats galvenais reliģiju brīvības mērķis, kurš gan atkal ir šis te ideālais mērķis, ko mēs noteikti pasaulē redzam, ka tā īsti nenotiek, sadzīvot mierīgi blakus un nenaidoties savā starpā. Tā ir patiesā brīvība, savstarpēja cieņa un respekts. Par to gan ir viegli runāt, bet grūti sasniegt. To mēs visi zinām, vai ne? Es nesen skatījos kādu Amerikas balss raidījumu krievu valodā, jo atcerieties noteikti no vēl padomju laikiem, ka bija tāds slepenais raidījums, ko varēja vakaros klusiņām klausīties tādu knapi sadzirdamu par radioaparātiem, saucās Amerikas balss. No Amerikas balss redakcija nav mirusi, un Amerikas balss vēl joprojām tais raidījums, un tais viņas dažādās valodās, un es noskatījos vienu raidījumu krievu valodā, video raidījumu, un tur ļoti skaista liecība deva kāda ebreju tautības sieviete, kura ir pārcēlusies dzīvot uz Ameriku no Krievijas. Jau ilgus gadus tur dzīvoja, nemaldos 25. Un viņa stāstīja, ka viņa aizgājusi ar mazbērnu uz pirmo klasīti, uz skolu. Un pirmajā klasītē notiek iepazīšanās pirmā stunda, audzināšanas stunda tāda, un klasītē sēž bērni un aizmugurē sēž vecāki. Nu, kā viņa teica, zili zaļi rūtaini, ja? Visi sādas tautības, jauktas tautības, rases, dažādas izcelsmes, bet viņi visi ir amerikāņi, viņi visi ir Amerikā atbraukuši, citi piedzimuši, citi tagad pārcēlušies, un viņu bērni tagad sākiet pirmajā klasē. Un skolotāji tagad iepazīstina klasi, piecē kādu bērniņu kājās un saka, nu, kā tevi sauc? Viņš pasaka tur savu vārdiņu. Un kādus svētkus tu svini? Nu, viņš saka, es svinu Ramadanu, un Ramadanā mēs neko neēdam, un Ramadanā tad mēs ziedojam visu ko trūcīgiem cilvēkiem. Tad viņi pieceļ otru bērniņu augšā. Viņš nosauca savu vārdu, viņš saka, nu, mēs svinam tur būdiņu svētkus, un vēl tur mēs svinam citus ebreju svētkus, un nu, arī tur, ko nu mēs tur katros svētkos daram pastāsti, ja? Tad cits bērniņš tur pieceļās, viņš saka, nu, mēs atzīmējam ķīniešu jauno gadu, kas ir februāra sākumā, un mēs svinam tur tādus svētkus, ko Ķīnā svin. Cits bērniņš ir kristietis, viņš atkal stāsta, ka viņš svin Ziemassvētkus un lieldienas svin. Un tagad skolotājs saka, jā, brīnišķīgi, ka jūs visi tā varat dalīties un ka jums ir katram savi svētku svinēt, bet pāri tam visam mēs esam amerikāņi. Un neskatoties uz to, kādus svētkus mēs svinam, mēs visi esam amerikāņi. Un tas ir tas, kas mūs vieno, un mēs varam palikt katrs savā kultūrā, svinēt tos svētkus, kas mums ir tuvi, un tai pašā laikā mēs varam būt vienoti. Nu, tas, protams, ir tāds ļoti ideāls skatījums, jo ar Amerikā nemaz nav tik ideāli, bet tas ir tomēr arī patiesa liecība, patiesa stāsts no cilvēka, kurš to ir redzējis, un tātad tas ir tas mērķis, uz kuru mums vajadzētu tiekties. Savstarpēja sadzīvošana, savstarpēja cieņa, savstarpējs respekts, jo, ja mēs skatāmies uz vērtībām, tad patiesi ticīgiem cilvēkiem, neskatoties uz viņu reliģiju, galvenās vērtības ir ļoti līdzīgas, tātad mēs varam saskarsmes punktus atrast noteikti ar citām reliģijām,
un mums nav par varītēm varmācīgi kaut kā jāpiesauc šie cilvēki, kaut kā jāiaicina kristietībā, ja viņus interesē, tad mums ir jāsludina, bet nedrīkstam kļūt varmācīgi, un tā tad šis ir tas modelis, bet ir vēl viens, bet mēs labi zinām, ka mēs pat katoļi savā starpā darreiz plēšamies, bet par to mēs parunāsim jau mazlietiņi vēlāk pēc muzikālās pauzītes. Ielaužas stars, gaismu mums dāvā Dieva gars. Dziļākā tumsā ielaužas stars, gaismu mums dāvā Dieva gars. Alleluja, alleluja. Tevis, Kristus mums atver debesīs. Nāvi nav varas atņemts tevis, Kristus mums atver debesīs. Alleluja, alleluja. Alleluja. Kristus mans, dvēsele dziedi, skanin uz vans, augšām ir cēlies Kristus mans. Lūk, Kristus ir augšām cēlies un visu mums dod, un tomēr mēs redzam, ka cilvēki nevien netiecas uz Kristu mūsdienās, bet pat iet prom no Kristus arī tie, kuri Kristu ir pazinuši. Un tā tad, nu, turpināsim par tām tukšajām baznīcām. Skatīt jautājumus var ļoti dažādi, var skatīt virzienā no mūsdienām uz vēsturi vai virzienā no vēstures uz mūsdienām. Tāpat var skatīt jautājumus arī
no atsevišķām lietiņām virzoties tā kā uz kopējo vai no kopējā uz atsevišķo. Nu, tad tagad attiecībā uz šīm tukšajām baznīcām mēs noteikti iesāksim ar mūsdienu situāciju un tad virzīsimies tālāk uz vēsturi un mēģināsim saprast, kur tad ir tas iemesls, kas tad tas ir par fenomenu, ka mēs, kas Kristu pazīstam, zinām, ka tas ir vislielākais labums, un tomēr ir daudzi, kuri to nezin kāpēc nav sapratuši un iet prom, vai nenāk mums kopā. Tātad, ja baznīcas ir tukša svajāšana dēļ, tad mums ir skaidrs. Baznīcas ir tukša, tāpēc, ka visi kristieši ir nogalināti, vai, nu, ja tie pārpalikušie ir tā iebaidīti, ka viņi varbūt lūdzas kaut kur slepeni kādā pagrabā, bet nevis baznīcā. Bet ir likumsakarīgs jautājums, kāpēc tādas lietas, kā tukšas baznīcas, kāpēc tas notiek kristīgā Eiropā un Amerikā? Un arī, diemžēl, tagad jau arī pie mums, jo pie mums bija tā tendence, kad Latvija atbrīvojās, kad visas baznīcas bija stāv grūdām pilnas un cilvēki tiecās pie Kristus un bija tā kā badā pēc šīs garīgās maizes, bet šobrīd mēs redzam arī pie mums Latvijā tādu kritumu. Baznīcas kļūst arvien tukšākas, cilvēki noveco, redzam daudz sirmu galvu, vecākie cilvēki nomirst, jaunie klāt nenāk pietiekamā skaitā, un Eiropā un Amerikā ir šobrīd tādas situācijas jau ļoti daudzas, ka draudzes kļūst tik mazas, ka vairs nav spējīgas finansiāli uzturēt savas baznīcas. Neskatoties uz to, ka pagaidām vismaz visās šajās senajās kristietības valstīs ir vēl saglabāti nodokļu atlaides saglabātas, un ir pat, piemēram, Vācijā nu, nosacīti valsts palīdz uzturēt baznīcu, jo cilvēki, ticīgie cilvēki maksā tā saucamā baznīcas nodokli, un nodoklis nav mazs, tie 10% no ienākumiem. Un tātad šie 10% aiziet, ja tu esi katolis, tad katoliskai baznīcai, ja tu esi luterāns, tad luterāņu baznīcai, nu, attiecīgi tiek dokumentos uzrādīts, kādai ticībai pieder, un tad ir šis te baznīcas nodoklis, ar kura palīdzību tad tiek uzturētas baznīcas Vācijā, tiek samaksātas algas priesteriem un nodrošināti priesteriem, tātad nodrošināti arī pensiju un vecumdienas. Un tāpat arī baznīcas kalpotājiem, kas ir algoti darbinieki, kas dara kaut kādus pienākumus. Un, neskatoties uz to, naudas kļūst arvien mazāk, jo arī Vācijā, piemēram, ir tendence, ka cilvēki vairs nevēlas uzrādīt savu piederību katoļu baznīcai vai luteraņu baznīcai un nemaksā vairs šo nodokli tādēļ, ka viņi ir baznīcā vīlušies. Rezultāts ir tāds, ka baznīcas tiek desakralizētas un pārbūvētas par izstāžu zālēm, krogiem, klubiem vai modernām ekstravagantām dzīvojamām mājām. Es te pirms dažiem gadiem biju Itālijā, klīdu pa Boloņu un fotografēju šīs te baznīcas, un man pilnīgi bija asars acīs. Labākajā gadījumā tā baznīca vienkārši lēnā garā iet postā, brūk nost, un durvis viņai ir aizslēgtas, bet redzēju baznīcas, kurās ir uzbūvēti krogi, klubi, kur spīd visādas neona gaismas, mirkšķinās gaismiņas, diskotēka un klubi un dejoja. Un, nu, teikšu tā, man faktiski palika pat fiziski slikti to redzot. Nevis tādēļ, ka es varbūt esmu tāda puritāna, ka es nevaru ciest tur moderno muziku vai klubu, bet ja tā ir sena baznīca būvēta kādā, nezinu, 14., 15., 16., vienalga kādā gadsimtā, ja viņai ir senās baznīcas arhitektūras formas, viņā vēl ir saglabātas vitrāžas logos un iekšā tur ir kroks, nu, ir sāpīgi tādas lietas redzēt. Un tāpat tiem, kas varbūt internetā vairāk dzīvojas, noteikti esat redzējuši, kā ir nofilmēts, kā ar buldozeriem tiek ārdītas nost seni arhitektūras šedevri 13., 14., 15. Gadsimtā celtas baznīcas Vācijā un Francijā, jo nav neviena, kas šīs ēkas varētu uzturēt.
kādreiz līdzīga desakralizācija notika Padomju Savienībā, taču tā bija varmācīga, cilvēki tika dzīti ārā no baznīcām, tā bija mērtiecīga un atklāta komunistu partijas politika. Bet tas, kas notiek kristīgajā, kā mums liekas, vecajā Eiropā, kādreiz pirms dzelzs priekškara krišanas mēs šeit Latvijā domājām, ka atbrīvojoties no komunistu varas un pievienoties Eiropai, mēs ievilksim plaušās tīru un svaigu gaisu, mēs varēsim beidzot dzīvot kristīgā sabiedrībā, satikt citus kristiešus kopā lūgties un dalīties tajā savā ticībā un beidzot redzēt tos skaistos, bezgal skaistos dievnamus, kuri nav sārdīti Eiropā, kaut gan mūsu Padomju Savienībā viņi bija sārdīti. Bet tad, kad ceļu uz Eiropu atvērās, mēs lēnām sākām saprast, ka ar kristietību tur nav tik skaista un rožaina, kā mēs bijām iedomājušies. Es atceros arī, kad uz mūsu draudzi pirmoreiz atveda baznīcas solis un piedurums no kādas Holandas baznīcas. Mēs draudzē iesākumā domājām, ka tur vienkārši baznīcā uzlikt jauni soli un vecos viņas iedom mums, bet bija liels pārsteigums un pat izbīlis, kad mēs uzzinājām, ka kristīgajās zemēs baznīcas tiek slēgtas un likvidētas. Tomēr liekas, ka ar laiku arī mēs šeit Latvijā jau esam pieraduši pie šīs domas. Mēs esam pieraduši saņemt šīs te baznīcu lietas un dziļāk pat nepārdomājot, kāpēc šīs lietas nonāk Latvijā. Un arī šajā situācijā līdzīgi kā runājot par vajāšanām, mums varbūt tāds kārdinājums. Mēs varam iedomāties, ka pie mums Latvijā taču viss ir labi. Notiek svētceļojumu uz Aglonu, noteikti daudz gājāt vai vismaz sekojāt līdz Radio Marija svētceļojumam lūdzāties kopā. Notiek svētceļojumu ar autobusu uz citām svētvietām Latvijā un Lietuvā un Polijā un simtgades svētceļojums notika un pilni autobusi brauc uz Medžugorju un uz svēto zemi. Un kur tad ir problēma latviešiem? Kāpēc tad mums būtu jāsatraucas par tālo Eiropu un vēl tālāku Ameriku? Taču šāds domāšanas veids ir ļoti tūredzīgs, un es gribētu aicināt no šā kārdinājuma ļoti turēties pa gabalu. Es negribu apgalvot, ka visi, kas mani klausās, domā šādā veidā. Es ticu, ka nē. Es ticu, ka jūs esat stipri, un ka jūs domājat līdzi, sekojat līdzi, un jums ir savs viedoklis. Tā kā drīzāk es gribētu vienkārši brīdināt no riskiem iekrist šāda veida domāšanā, jo, kā jau minēju, visa pasaule kļūst par lielu ciematu un nekas nav tāds, kas agri vai vēlu nesāks attiekties arī uz mums. Tā kā tēmu mēs turpināsim nākamajā reizē, tad pie šā es arī apstāšos un atvadīšos no jums līdz nākamajai reizei, tā tad atgādinu, šis bija raidījums vairāk tevis manī, ar jums kopā bija es, Sandra Preisa, un mēs iesākām šodien runāt par tukšajām baznīcām un tēmu turpināsim, kamēr izrunāsim. Gaidu arī jūsu atsauksmes, gaidu arī jūsu ziņas, vēstulis, izziņas, e-pastus, Facebooka ziņojumus. Iepriekšējos raidījumos jau teicu adreses. Ceru, ka atceraties, raidījums iet uz beigām, tagad neatkārtošos vairs. Tātad gaidu jūsu atsauksmes, gaidu arī jūsu liecības par šo tēmu, jo ticu, ka jums arī ir savs viedoklis un ir ko pateikt. Un tagad atrados līdz nākamajai pirmdienai. Tas bija raidījums vairāk tevis manī. Jauku jums visu šo nākamo nedēļu. Mīlestības vēl sēkā, vairāk tevis man.